Re! Viss ēters ir te! Rīgas starptautiskajā kino festivālā šogad izrāda vairāk nekā 100 filmas. Starp tām pirmizrādes piedzīvojuši daži latviešu autoru darbi, kuriem pielīdzināms apzīmējums eksperimentāls. Tās filmas, kas ir nominētas Lielajam Kristapam, tomēr ir, sauksim to tagad par tādu kā sava veida Latvijas kino pamatstraumi, bet tas, ko rāda Rīgas starptautiskajā kino festivālā, tas ir savā ziņā latviešu kino avangards, kurā notiek pat daudz interesantākas lietas. Šajā kategorijā kinokritiķa Elīna Reitere izceļ 4 filmas. Franciskas Kronfotas Baņutu, kas ir kinematogrāfiska interpretācija par pirmo latviešu operu. Tāpat arī Lienes Šmukstes sākotnējā Instagram seriāla kino versiju Meš. Un ja šajā kino eksperimentā izmantotas mūsdienām ierastas tehnoloģijas, tad Signes Birkovas vēstījumā par cirku Uguns aplis. Tā elementi un apvienības kvadrifrons aktieri ir iemūžināti uz 16 mm filmas. Kā ceturtā ir Rebekas Lamaršas Vadēlas un Dāvja Sīmaņa Viss reizē zied. Tas ir otrās Rīgas starptautiskās laikmetīgās bienāles jeb Riboka kino ceļojums starp mākslas darbiem. Es šo filmu Uguns aplis gribētu ielikt vēl vienā citā kontekstā, jo mums turpat līdzās tātad ir Ribokas dokumentācija Viss reizē zied, un arī Uguns aplis jau patiesībā ir savās arī kvadrifrona dokumentācija. Viss reizē zied tomēr ir skaidri redzams šajā filmas izmantotajā retorikā, ka tas ir izstādes mārketinga materiāls. Kritiķa Daira Āboliņa jau minēto darbu sarakstam pievieno vēl vienu latviešu filmu, jeb īsfilmu Helēnas Oras Paniku. Šīs filmas, es viņas saucu par procesu filmām. Tas vēl nav lielā ekrāna kino. Tas ir robežs šķirtnēs starp laikmetīgo mākslu un kino. Un tāpēc visticamāk šīm filmām vēl pagaidām, es pieļauju, šīm filmām vēl nebūs iespējams sasniegt precīzi savu auditoriju, jo tās būtībā nav tik precīzi vēl definētas. Laikmatīgās mākslas un kino simbiozē nu jau pastāvīga vērtība ir Lailas Pakalmiņas darbi. Festivāla programmā ir iekļauta viņas filma Spogulī. Un ja iepriekš minētās filmas tiek izrādītas homemade, jeb mājās ražotajā kategorijā, tad Spogulī šogad piedalās Baltijas jūras reģiona un Ziemeļvalstu spēlfilmu konkursā. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.